sveicināti visi Strenču novada mākslinieco kolektīvu vadītāji, pašdarbību kolektīvu dalībnieki un visi tie, kuriem pašdarbību kolektīvu darbība ir sirdī tuva. Šodien, 20. februārī, mums bija jātiekās šeit Strenču novada kultūras centrā, lai kopā svinētu kārtējos pašdarbības kolektīvu koncertu kopā ar Imantu Kalniņu. Satikties mēs nevaram, bet neskumsim. Mēs veselu nedēļu mirdzēsim. Mirdzēsim tā, lai jūs zinātu, kā mēs jūtamies, kad jūs visi esat šeit kopā ar mums, dziedat, dejojam, spēlējam, smējamies un radam burvīgu atmosfēru. Paldies jums, ka jūs esat! Tiekamies kaut kad maijā! Alternatīvās priekšnesums viens par visiem. Un tajā nopietni, es tagad stāvu skatūs vien, jūs esat mājās, kopā mēs nevaram sanākt, bet tas viss ir sīkums. Šis laiks it kā mums ir nolicis pie vietas, bet viņš arī ir licis pārdomāt to, cik daudz mums pieder. Un ticiet, man mums pieder ļoti daudz. Ja paliek skumji, mums ir iespēja atcerēties, mums ir atmiņas par mēģinājumiem, par pasākumiem, un ticiet, man tas nemaksā neko, bet garstāvot uzlabo. Un es zinu, ka jums tāpat kā man pietrūkst mēģinājumu darba, nu arī mazie kašķīši, jautrošanās, protams, ballītes, koncerti, bet ticiet man, nevis ticiet, bet es zinu, pienāks laiks, un mēs tiksimies klātienē, un nebūs ilgi jāgada, jo nekas nevar būt mūžīgi, arī šī pandēmija. Uz tikšanos klātienē! Diena, Strenču pašdarbnieki, Strenču novada visi dejotāji, dziedātāji un teātris spēlētāji, un it sevišķi manas meitenes Madars. Es jums parādīšu vienu mazu kustību, ko jūs varat mēģināt, lai jums būtu jautrāks prāts. Rādīšu, kā dzīviet šādi, iet augšā, iet lejā un atkal augšā, kā amerikāņu kalniņos. Un mēs arī tā vingrojam, mēs tā kustamies un gaidām pavasari un uz tikšanos jaukā skaistā laikā, kad mēs atkal dancosim. Un visu labu, ar smaidu gaidām pavasari. Visiem mūžu garu un veselību. Gaidot to, kad mēs kārtējo reiz varēsim tikties kopā ar instrumentiem rokās, kaujmalā, estrādē, teātri izrādēs, koncertos, skatēs un dziesmas svētkos, kā arī kultūras nam mēģinājums starbīžos, spēlējot paslēpes. Klāts sveču mēnesis. Degsim savās mājās sveces, lai gaisma ātrāk atnāk. Sveces gaisma, saules siltums. Saules krāsa. Kā parasti saku, mūsu tautē ir saules ceļšējams un saules dziesmas dziedams. Tur ir skaistums, tur ir ielikta dzīja doma. Kas tautē traucē plaukt un ziedēt, tas malā jānoliek. Un nav jādzied par to mums savās dziesmās. Teiks. Visas teiksmes ir greznas, bet trīs puduri izceļas ar lielo domu, ko esības telpa nes sevī un uzticējas nes tālāk mums, cel greznām dziesmām uz nākotni. Teiksim sveces, sveču laiks, laiks domām un pārdomām. Trīs. Pavisam drīz saule brauks augstu kalnu. L-
lai mums vienmēr ir savēju atbalsts, kas palīdz izturēt šo laika posmu, lai top daudz jaunu, skaistu un radošu ideju, kuras varēsim kādreiz realizēt, un lai ikdienu atrodam kādu prieka mirkli, kas liek mums pasmaidīt. Sveiciens visiem Jāņa Ziemeļnieka Streņķu tautas teātra aktieriem. Arī tiem, kas nodarbojas novadā ar teātra mākslu. Visiem pašdarbniekiem, dejotājiem, putējiem, dziedātājiem, visiem. Arī skatītājiem, ja, kas mūs skatās, mūsu teātri izrādes. Nu, žēl, ka patreiz pats laiks, ka mēs nevaram satikties. Ja, bet mēs mājās, nu, aktieri, reizēm vakaros jūtamies tam nemierīgi, nemierīgi, gribam kaut ko darīt. Un šajā mirklī vajadzētu paņemt iepriekšējo lūgu eksemplāru, pārskatīt, ja, apkārtot, jo mēs esam daudz apsolījuši, neesam izpildījuši, neesam aizbraukuši pie daudziem skatītājiem. Ja, nu ko, vēl varētu sacīt, kad arī tie, kas strādāja pie nākotnes lūgas, pie nevaldāmās meitenes, arī tiem vajadzētu atcerēties, paskatīties, kur gāja, ko darīja, tas viss nāks atmiņā, ja paņemsim priekšā eksemplāru. Nu, protams, mums ir arī tiem jāpaskatās, ja, kas ir iesaistījušies Jāņa Ziemeļnieka dzejas uzvedumā, Krauklis. Tur ir daudz dzejas, un dzeja jānosēdina. Tātad, nu, gatavosimies. Tā kā dzīvnieki pasaulē saka, puma, viņa gatavojas lēcienā. Gatavosimies lēcienā. Visu. Sveiki rītu pusē! Baigi sen neesat redzēti, gribu jūs redzēt, kādi jūs izskatāties. Puses gadu nebijuši pie friziera. Dziediet mājās, cik jaudas, lai mēs vasarā varam normāli nometnītē uzdziedāt. Sveiki, Liena! Sveiki, Liena! Es tik ļoti priecājos tevi redzēt, un man ir skumji, ka mēs nevaram satikties. Jā, man, tu zini, man arī ļoti skumji, ka mēs nevaram satikties, un ļoti skumstu pēc saviem kolektīviem. Ļoti ceru, ka, nu, pēc iespējas ātrāk visu atļautu darīt, ātrāk uzvarētu mūsu pandēmiju, un mēs atkal satiktos, un atkal būtu koncerti, un atkal būtu izbraucieni, un atkal būtu kopā, bet tagad, kamēr tāds laiks, kad mēs sēžam pa mājām, tad mēs varam darīt kaut ko tādu, ko, piemēram, es mācos. Es citīgi mācos, apgūvu jaunu specialitāti, ieliku sevi Instagramā, un jūs varat paskatīties. Un pariem arī var novēlēt atrast savu kaut kādu sirdslietiņu, un vai nu pamācīties, vai nu attīstīties kaut kādai jomā vēl. Man tiešām, Liena, ir ļoti liels prieks par to dzirdēt. Jā. Mēs visi uzvarēsim šo pandēmiju, atrodam lietu, kas aizrauj, atrodam lietu, pēc kuras mēs visi jā, jūtamies enerģijas piepildīti un tiekamies. Labāk nekā bijam. Jā. Čau visiem Streņķu novada dziedātājiem, kas dzied notiņās. Neskumstiet, dziesmas jūs jau gaida, un ja jums mājās nav mikrofona, varbūt izmantojiet šādus burbuļpūšamos. Vīrādziņ nāc ārā, nāc ārā, vīrādziņ nāc ārā.